Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt šajā Ziemassvētku rītā. Šis ir Rīga TV 24, un mēs atrodamies centrāltirgu. Cerams, ka jums visi priekš Ziemassvētkiem sagatavots. Un, ja jums kaut kas trūks, mēs jums pastāstīsim mazliet par sieriem. Kādi ir pieejami šeit sieri? Labrīt! Labrīt! Kā jūs lūdzu sauc? Benita. Jā. Man Valdis. Prieks iepazīties. Prieks iepazīties. Pastāstīju lūdzu, no kurienes jūs esat? No zemnieku saimniecības Veceljāņi. Tas ir Kokneses novadā, Aizkrauklē. Un zemnieku saimniecībā ražo, kas saka, sieru šo. Un ir slaucamās gotiņas. Nu, ir diezgan daudz, vai neslaucamās govis. Un no katru rītu paņem pusotru tonnu svaiga piena, tieši svaiga piena, jo gotiņas pa nakti ir atpūtušās, jā, un viņas ļoti kvalitatīvu pienu dod. Un no tā tad mēs ražojam šo sieru. Tad rīta piens, jā. Rīta piens ir tas svarīgākais, jo viņš ir, nu kā jau gotiņa ir atpūtusies, nav stresaina, un tad līdz ar to viņa, kā teikt, dod kvalitatīvu pieniņu. Nu, sieriņš mums tiešām ir ļoti garšīgs. Es jums skatos tādu melnumiņu sierā. Kas tas varētu būt, tas melnais sierā? Tāds interesanti izskatās. Tas ir nātre, starp citu. Viņu ļoti daudz ir iekšā dzels. Tas ir veselīgi visādā ziņā. Tad ir sierā moliņš vai ne? Tā arī nu, klasiskais bez kādām piedevām ir arī ar tomātu baziliku, nu tā kā visādas piedevas visādas principā. Kā es skatos, jums ir cietais siers, nogatavinātais siers 3 gadi, tas jau ir augstas klases. Jā, un nemaz nav sliktāks par itāļu parmazānu. Es noteikti gribēšu nogaršot pēc tam, jo man ļoti interesē, kā garšo Latvijā ražotas tāds siers. Visiem garšot, un tā kā... Vai jums ir arī kombinēto pienu siers vai no kaziņas un gotiņas vai tikai govs piena siers? Mums ir tikai govs piens, jo principā tikai gotiņas arī, nu, kas saka, ir saimniecībā, bet mums ir sadarbība ar zemnieku saimniecību Līvi, kas ražo atkal no sieru no kazas siera. No kazas piena tā varētu teikt, bet nu patreiz kaziņas atpūšās, tā kā mums atkal tā, nu, tas būs uz pavasara pusi. Sakiet lūdzu, kāds jums ir garšu klāsts, kāds jums garšu šeit ir sieriem? Nu, sieramoliņš, ļoti populārs, tad ir nātrīte, tad ir sīpols, ingvers un paprika. Tas tāds veselīgais. Tie ir veselīgi, un patreiz ziemas laikā, es domāju, ar ķiplociņu vispār ir veselīgi. Jā, un tad ir tomāts baziliks timjāns. Un vēl ir svaigais siers. Svaigais siers vispār ļoti tāds, nu, veselīgs, tādā ziņā, ka viņam nav sāls tāds priekšā, jā. Arī ar garšvielām tādām pašām, ar ķimenīti ir, ar tomātu baziliku timjānu svaigais siers, jā. Ļoti arī tāds garšīgs, un cilvēki, kas jau zina, tie jau nāk. Sakiet lūdzu, kur būtu labāk izmantot šo sieru uz maizītes vai salātiņos vai arī kausēt? Kā būtu labāk? Viņš uz maizītēm ļoti, uz karstmaizēm ļoti labi kausējās tā, bet, nu, principā viņš ir ļoti garšīgs tā patāsē. Tāpēc es vienkārši griezt un ēst. Ļoti, jā. Cikai, lūdzu, jums tad ir tāds interesants siers, brīvdienu siers. Ar ko tas ir? No kā taisīts? Un šādā krāsa ziņā arī citādāk tāds valds? Mums, jā, tāds ir, bet nu, viņš arī no govs piena un vienkārši svaigais. Jā. Ja šitas ir nogatavināts no 2 līdz 4 mēneši, tas jaunākais, tad šitas ir, nu, būtiski, kas saka, sataisīts un tiek laist uzreiz ražoša. Nu, tas tāds uzreiz ātrais, svaigākais. Svaigais, jā. Arī ļoti labi griežās un var uz maizītes likt, var tā patās ēst, jā. Populāri pat ar ievārījumu virsu uzsmēriem ļoti garši. Latviešiem tā neierast ar ievārījumu sieru ēst. Es zinu, ka norvēģi ļoti iecienījuši, varbūt viņi tad bieži iegriežās arī? Norvēģi, jā. Jā, iegriežās pie mums, jā, skandināvu valstīm ļoti daudz iebrauc un ļoti patīk mūsu sieri.
Jā. Kādi jūs iecienītākie salāti, ātri, tādi ātri salāti? Manā skatījumā? Jā, ar sieru. Sieru salāti. Nu, protams, tad ir rīvētais. Klasisko sieriņu ņemu, sarīvē uz rupjās rīves ar ķiplociņu. Zaļumiņus var pats tad pielikt klāt un nedaudz majonēzi vai kaut tā majonēzi, ne tad krējumiņu. Ļoti labi salātiņi sanāk. Ļoti vienkārši, bet ļoti garšīgi. Paldies! Kā jūs redzat, Latvijā tiešām arī gatavoja ļoti kvalitatīvus un garšīgus sierus. Noteikti iegriežieties labs sieras par labu cenu ar dažādām garšām. Paldies, ka skatījāties līdz nākamajai reizei skatītāji. Atā!